Re! Viss ēters ir te! Jau trešo vasaru telnieks Egons Perševits ir kurators Karostas ūdenstorņa mākslinieku rezidencei, kur pārcelt savas darbnīcas un eksponēt darbus publiskai apskatē viņš aicina arī citus kolēģus. Šovasar tur strādā Veronika Frolova un Reinis Liepa. Pats Egons atšķirībā no abiem iepriekšējiem gadiem, kad tapa liela formāta darbi, šovasar ķēries pie savas sievas un Liepājas vēsturnieka Jura Raķa portretiem. Es mēģinu uztvert portretējamā raksturu un to, kas ir svarīgs. Es mēģinu attēlot viņu tādu, kāds viņš ir. Un tas ir tas grūtākais, jo anatomiski precīzi to tad mēs mākam, to mums mācīja, bet kā uztvert to dvēseli, tas ir tas grūtākais. Atšķirībā no Egona, kurš strādā pie darbiem, kurus jau bija iecerējis iepriekš, Veroniku pēc atbraukšanas uz Liepāju ietekmējusi vēju pilsētas vide, kā iespaidā viņa sākusi gleznot jūru un ne tikai. Nevar vienu tādu avotu nevar nosaukt, jo tas ir kaut kāds informācijas kopums, kura tu atrodies. Un tāpēc manā gadījumā ir sanācis tā, ka es atbraucu ar tad gatavu ieceru ideju, ko es te taisīšu, un tad bija plāns un tā, bet atrodoties šeit, gan tornī, gan arī plašāk Liepājā, tur staigājoties, skatoties apkārt, tad tā ideja arī mainījās drusku, tad man tur tā Liepāja sāka ielāvīties darbos. Savukārt Reinis atzīst, ka viņam strādājot šādā vidē absolūti netraucē tas, ka improvizētajā darbnīcā nav ne modeļu, ne uzstādījumu. Tie top paša mākslinieka galvā, viņa iztēlē. Manos darbos ir kaut kas no dabas un ir kaut kas sakomponēts, tā teikt, no fantāzijas. Tāda fantāzijas augļa. Un man tas viss iet organiski. Tas laiks pavadītais pie audekla, zīmējot un gleznojot, ir ļoti liels. Un tāpēc nav liels problēmas komponēt kaut ko abstraktu un kaut ko reālu vienlaicīgi vienā darbā. Visas vasaras garumā, tātad līdz pat 31. augustam, ikvienam interesentam iespējams bez maksas apmeklēt Karostas ūdenstorni, apskatīt tajā izstādītos darbus, kā arī vērot, kā strādā mākslinieki. Argots Pakalns, Justs Kurvins, TV Kurzeme.